Šovakar mūsu pilsētas piepilda īpaša gaisma, ne tikai no tūkstošiem lāpu, bet no mūsu sirdīm, kurās deg mīlestība pret Latviju. Šī gaisma nav tikai liesma, kas apgaismo ielas. Tā ir ticības zīme, cerības liesma un pateicības uguns par tiem, kas atdeva pašu dārgāko, savas dzīvības, lai mēs varētu dzīvot brīvībā. Lāčplēša diena mums atgādina, ka mūsu tauta nekad nav padevusies tumsai. Tāpat kā Lāčplēsis tautas eposā cīnījās ar tumsas spēkiem, tā arī mūsu tautas dēli un meitas cīnījās par gaismu, par brīvu Latviju. Un šī cīņa starp gaismu un tumsu turpinās arī šodien. Tā notiek ne tikai kaujas laukos, bet arī cilvēka sirdīs, ģimenē, sabiedrībā. Mēs katrs esam aicināti būt gaismas nesēji. Kad tumsā paceļas mūsu lāpas, tās atgādina, ka pat mazākā liesma spēj salauzt tumsu. Kristus saka, es esmu pasaules gaisma, kas man sekotas nestaigās tumsībā, bet tam būs dzīvības gaisma. Šovakar mēs apliecinām, ka mūsu tauta vēl joprojām ir gatava sekot šai gaismai. Mēs ticam, ka gaisma, kas nāk no Dieva, ir stiprāka par jebkuru tumsu. Un kad mēs ejam kopā ticībā, mīlestībā un vienotībā, tad neviens vējš šo liesmu neapdzēsīs. Lāpa mūsu rokās ir simbols arī modrībai un sargāšanai. Mēs sargājam liesmu, kad dažādi vēji pūš. Mēs aizklājam to ar plaukstām, lai tā neizciest. Tāpat mums ir jāsargā sava ticība Latvijai, savas vērtības, sava tauta. Jo arī brīvība, tāpat kā gaisma, nedeg pati no sevis. Tā jāuztur ar siltumu, mīlestību, ar lūkšanu un darbu. Šajā vakarā ar pateicību sirdīs pieminēsim tos, kas savu dzīvi atdeva par Latviju, karavīrus, tēvus un dēlus, kuri ticēja, ka ir lietas, par kurām ir vērts ziedoties. Viņu upuris mums uzliek svētu pienākumu dzīvot ar cieņu un patiesībā, būvējot Latviju kā tādu vietu, kur katrs var justies kā mājās. Un, kad šīs vakara lāpas izdzisīs, lai gaisma neizdziest mūsu sirdīs, lai tā ved mūs cauri katrai dzīves naktī, lai katrs no mums spētu būt kā dzīva lāpa, siltuma, ticības, savstarpējas mīlestības un gaismas avots citiem. Lūksim, lai Dievs dod mūsu tautai gudrību un drosmi, lai mēs vienmēr izvēlētos gaismu, lai Latvija ir un paliek brīva, godīga un svētīta, lai Dievs svētīja Latviju, mūsu tautu, mūsu karavīrus un katru sirdi, kas mīl šo zemi, lai gaisma uzvar tumsu, lai dzīvo